lūkšanu, tīkla kalpošanu es atbalstu tāpēc, ka es pat tiešām no sirds ticu lūkšanas spēkam ir katra cilvēka dzīvē. Un arī savā dzīvē regulāri es piedzīvoju to, kad Dievs caur lūkšanām patiešām tādas cilvēka prātām neaptveramas, neticamas lietas pārvērš realitātē. Un es esmu Dievam bezgala pateicīga par to pati un novēlu arī citiem to piedzīvot savā dzīvē personīgi. Un lai tiešām debes Tēvs arī bagātīgi svētī visu lūkšanu tīkla komandu par to uzticamo darbu, ko viņa veic jau gadiem ilgi. Lūkšanu tīklu es atbalstu, jo es patiešām ticu lūkšanu spēkam. Un vēl jau vairāk, ja lūdz kopā, vairāk cilvēku kopā, kā ir lūkšanu tīklā. Es pat esmu piedzīvojusi gan svētību dievkalpojumos, gan arī svētīt savu Dievu vārdu, kas ir tiešraidēs, un arī atbildētas lūkšanas. Mēs esam iesūtījuši un saņēmuši, un mēs esam arī dalījušies pēc tam ar atbildētām lūkšanām, ar liecībām. Un es domāju, tas, ko Dievs mūsos ir izmainījis, ka mēs gribam, ja mēs kaut ko saņemam, mēs gribam, lai to saņemtu arī citi. Es zinu, ka ļoti bieži neticīgi cilvēki prasa, kāpēc ticīgi iet uz ielas un stāsta par Jēzu, tāpēc, ka mēs gribam, lai tas, kas mums ir, tiek arī citiem. Un tieši tāpat arī par lūkšanu tīklu, šiem dievkalpojumiem, tiešraidēm un arī lūkšanām. Es aicinu arī citus, un tāpēc es gribu, lai citiem ir šī iespēja, tāda, kāda ir man. Es atbalstu tāpēc, ka latviešiem trūkst mentalitātes saprast, ka nav tikai mācītāji tie kalpi Dievu, bet arī ir kalpoja kā evaņģēlis, pravieši, apustuļi, kas brauka apkārt. Un tieši kalpošana, tas, ko man patīk, ir Latvijas lūkšana tīkls, viņi nevis sēž vienā vietā un gaida, ka viss pie viņiem brauks. Viņi ir pazemīgi pietiekami, lai dotos pie citiem, un bieži vien tās ir tālākās Latvijas vietas. Un tieši tāpēc es zinu, ka Dievs ir man pamanājis sirdī atbalstīt cilvēkus, ko cik domā, gan jau viņiem pašiem, gan jau kaut kas būs. Bet Dievs teica, ne, ka ir jāatbalst tādi cilvēki, jo daudz domā, ka nekas būs. Bet mums ir pienākums atbalstīt tieši tos cilvēkus, kas nevis sēž un gaida, ka pie viņiem nāks, bet kuri ir uguni, ko viņi saņēmuši no debesīm, ar to ticību, ko viņi saņēmuši no debesīm, ko es redzu Latvijas lūkšanu tīklā, ir šī deksme, šī ticība. Un tā vēlme redzēt Dievu, tādu lūkšanu dzīvi atjaunot mūsu dzīvēs, ka viņi to nevis gāja, ka nāks pie viņiem dzirdē, bet viņi gatavi iet to dot tālāk. Tieši tāpēc es atbalstu Latvijas lūkšanu tīklu. Dieva mīļotais bērns, arī tu vari būt daļa no šī visa lielā Dieva darba, kas notiek Latvijā. Un Dieva vārdā ir teikts, ka priecīgu devēji Dievs mīli. Ne ar smagu sirdi, ne ar piespiestu sirdi, bet ar priecīgu sirdi. Un tādas sirds Dievam patīk. Tāpēc tu vari būt daļa no visa šī darba, ko mēs darām caur Latvijas lūkšanu tīkla kalpošanu. Un katru mēnesi, lai mēs nosaktu visus izdevumus Latvijas lūkšanu tīkla kalpošanā, mums ir nepieciešami 1500 eiro. Un es ticu, ka mēs ik viens jau pieliekam savu roku. Mēs varam redzēt, kā Dievs piepilda savu plānu šeit virs zemes, šajā zemē, šajā valstī, caur šo kalpošanu. Tāpēc arī tu vari ņemt dalību, pielikt savu artavu, savu roku un būt šis puzles gabaliņš no visu šīs lielās bildes. Tāpēc tev ir iespēja būt daļai no šīs kalpošanas. Tāpēc ieej mūsu mājas lapā lūkšana.lv sadaļā atbalsti, un tur ir mūsu ziedojuma konts, un tu vari atbalstīt šo darbu gan ik mēnesi, gan arī kā tas kungs tev liek sirdī, lai Dievs tev bagātīgi svētī.